Vai Latvijas ekonomika atkal nepārkarsta? Krīze Latvijā atnāca ekonomikas pārkaršanas dēļ, kad cenas un algas pieauga nepamatot ātri. Nekustamo īpašumu cenas bija viens no galvenajiem iemesliem, kāpēc tās augtais burbulis pārplīsa. Tagad, kad tautsaimniecība atgūstas, atkal saskaramies ar bažām, ka nekustamo īpašumu cenu kāpums varētu izraisīt jaunu ekonomikas pārkaršanu. Taču cenu dinamika apliecina, ka bažām nav pamata. Arī darba alga un darba ražīgums ir faktors, kas nosaka ekonomikas stabilitāti. Izlīdzinot algas ar darba ražīgumu, izdevies panākt stabilu ekonomisko attīstību ar pamatotu algas pieaugumu. Tas savukārt ir ietekmējis inflācijas mazināšanos, kura no draudīgajiem 15% 2008. Gadā ir samazinājusies līdz 2,3% pērn. Lai gan Latvijas ekonomika šobrīd atkal ir straujāk augošā Eiropas Savienībā, ekonomiskā izaugsme pārkaršanas draudus nerada.